zilu banti cieši apsaitētā kurvī. Tad paps ar mammu durvis atvēra un viss, tas mūsu cerētais, kurvis. Bija kaimiņu puikām spēļu mašīnas un rati, gan īstas ģitāras, pēc tam vēl gari mati. Nekas ar mani tāds nav noticis, man šūpļa vietā bija kurvis. Skolas ballē biju apjucis starp kleitām, es gāju uzlūk pašu skaistāko no meitām, bet viņai noskatīts bija cits partneris, man pāri palika kurvis. Kad radās izdevība tiesāties ar radiem un reizē iesēsties uz pāris desmit gadiem, tad glāba vainu mīkstinošais apstāklis, pilns kukuļiem, kurvis. Kad manis paša daudzreiz ievēlētie burvji ar smīnu noteica, cik lieli mūsu kurvi, kā grāmatu es lasu maku atvēris, šeit ir tavs iztikas kurvis. Ja kādreiz kaulainā man pieklauvēs pie durvīm, kā sēni gribēs ielikt mani savā kurvī, tas, kumji paziņots, mīļais, tas ir viss. Es pajautāšu tai, kur solītais, kur viss? Un es saku tā, manā pirīgā, dzīvē pīnumu pīnumiem saņemtā, vienreiz saņemtā, viss ir dalātā, tā pils kurvise ozolā. Un es saku tā, manā pienīgā, dzīvē pīnumu pīnumiem samīnā, vienreiz saņemtā, visiem dāvātā, tā pils kurvise ozolā. Lai, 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 paldies, paldies visi, kas klausījās pirmo dziesmu. Nekas, būs jau arī nākošās. Grupa Labvēlīgais tips, speciāli veltījuma koncerts jaunajā Radio SVH studijā. Paldies! Skatītāji nav daudz, bet cerams, ka klausītāji gan. Skatīties gan, protams, arī jūs mūs varat mūsu mājaslapā, te mūsu dzīvās miesas ir redzamas. Nu ko, ja jau kaut kas jauns ir jāiekvēpina, jānokvēpina, tad tomēr mēs varam darīt lūk divi kadiķu zariņi. Tas ir tāds sansticējums, jāved ir zari no divām pretējām Rīgas malām, Rīgas pusēm, kuras tās centrā arī satiekās. Lūk zariņš no tālajiem tīnūžiem, ko mans kolēga atveda jau šorīt no rīta, un te nu zariņš no otras pretējās puses, no Mārupes. Lūk, Mārupes un tīnūžu kadiķu zariņus tad aizdedzinot, mēs izkvēpināsim visus nešpetnības un visus nelabumus ārā no šīs studijas, un lai tad no studija mums kalpo ilgi, šķīsti un gaiši. Nu tā, jā, tok, tok, reku, te tas viss tagad notiksies, jā. Nu, viši smirdēs tagad, jā. Taisīs vaļā logu. Jā,
šķiltavas jau var iedot arī tādas, kuras darbojās. Jā, nu, gadu nepīpēt, tad jau esat šķiltavām, bet cik tev... Nemāk tev arī rīkoties, tā ir svecīšu vakars, tikai tad var glābt, vai ne? Jā, nu jā, nu te mēs tā paklāpināsim. Aizēj uz tos, tā, to kaktiņu, višiņu tur tajā kaktiņā izkvēpina, tas sevišķi nešķīst, jo tur lūra visādas ļaunas acis kādreiz patvērto aizskaru iekšā, ritīgi noņem, noņem, noņem. Vai tev uz krustu sazīmē? Krustis, nu, Ainis jau māk, viņš jau... Krusta grupās arī spēlējas visādās, vai ne, viņš jau māk. Neku mums višķi atkal aptrūkās, atkal piesiljām višiņu. Nekas turās, turās, šits jau smuki smaržo. Pierodiet Ziemassvētkos un jaunā gadā jau eglīt arī visu laiku. Svils palēnām. Mandarīnu vajadzēja sašpiesti. Šitajā stūrī, jā, tajā stūrī, kur arī gulēs turpmāk neviens vien, varbūt DJs pēc smaga darba, varbūt apgulsies stūrītī. Un tā, to zēbu stūri arī vajag izsvēpināt. Zēbu stūri ritīgi vajag izsvēpināt, jo viņš, galda, viņš ir atbildīgais tur melnā humora topu un melnais humors jau, viņš jau var diezgan nešpetnis, jā, šito izsvēpinam. O, pāpakšā zēbota, apakš, apakš, apakš zēbotu, augš zēbotu, logu, nu, raugu vaļā jau, iebils, tur jau ir vaļā. Atrauj ritīgāk vaļā, nu. Labi, izkvēpināts ir, iesvētīta mums tā vieta, nu. Turpinām, jā, mums neskāpēc lika tieši mums atklāt šo te, gan jau nāks vēl grupas, bliču, blicas, vēl uzstāsies šajā studijā, ļoti ērti jūtamies arī mūsu lielais astoņu cilvēku kolektīvs, labi jūtās, es domāju, tad jau arī Ozola kungs no rīta teica, ka arī kori, atvedīs, jā, maskas. 25 nieku uzreiz. Nē, viņš teica 40 cilvēks atvedīs. Būs. Vakar viņš teica 25, ka var salikt uz divādiem, jā, uz podestiem. Labi, bet nu, mēs turpinām, lai jums labi iet. Redzais, kā tev iet. Es tik viļņiem pāri lūkojos un no kājām mazliet atvados. Tā man iet, tiešām tā man iet. Gan mastā puras mani atkal sagaidīs, gan tālu selgāvēji projām aizpūtīs. Hei! Tā man iet, nav slikti, kā man šiet. Un kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Tā man iet, nav slikti, kā man šiet. Un kompas rāda ziemeļus un kulīgu mazliet. Ekurs lūpā acīs ir steles, jau te smaida jaunas meitenes. Tā tev iet, mīļais, kā tev iet. Krasta nāras, glītas mauzeles, nav nekādas zīvjušteis celes. Tā man iet, lustīgākā šķiet. Gan mastā puras mani atkal sagaidīs, gan tāls šelgavēji projām aizpūtīs. Hei! Tā man iet, nav slikti, kā man šķiet. Un kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Tā man iet, nav slikti, kā man šiet. Un kompas rāda ziemeļus un kuldīgu mazliet. Ziemeļus un kuldīgu mazliet.
nav slikti, kā man šiet. Un kompas rāda ziemeļus un priekuļus mazliet. Tā man iet, nav slikti, kā man šiet. Un kompas rāda ziemeļus un tūlīgu mazliet. Vecie jūras vilki. Labvēlīgais tips, pirmais koncerts Radio SVH jaunajā studijā. Mēs tad ieskandinām arī labo tradīciju šeit šādas un tādas koncerts novadīt, jo neba jau tikai ar Radio Bīni viss beidzās. Radio Bīnes, tad citu katru ceturtdienu arī klubā pie L. Tipa. Es domāju, ka mums ir laiks tieši precīzi vienai dziesmai līdz kārtējām ziņām no jūras lielpilsētas. Nu tad, pavienām. Vai mīlēsi tu mani, vai sasildīsi mani, kad man būs 250? Vai tu atnāksi, pirms atnāks mani fani, un sasildīsi mani, kad man būs 250? Vec pie valgātā ziet, un nevis klusē kā vienmēr, bet ziet. Tu vienaldzīgais stāv, uz galda glāze atkal, kas stāv, tik krizantēm un tajā vairs nav. Tik caurzrīdīgais, 250. Vai mīlēsi tu mani, vai sasildīsi mani, kad man būs 250. Vai tu atnāksi, pirms atnāks mani fani, un sasildīsi mani, kad man būs 250. Vai mīlēsi tu mani, vai sasildīsi mani, kad man būs 250. Vai tu atnāksi, pirms atnāks mani fani, un sasildīsi mani, kad man būs 250. Vai mīlēsi tu mani?
Ventspils. Šodien svinīgi tiks atklāts Ventspils augstskolas ziemeļu korpus, un līdz ar to ir noslēdzies visu augstskolas sēku kompleksa būvdarbu process, kas ilga jau kopš 1997. gada, kad tika dibināta Ventspils augstskola. Ziemeļu korpusa renovācija tika īstenota piesaistot gan Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzekļus, gan arī valsts budžeta un Ventspils pašvaldības finansējumu. Kopš Ventspils augstskolas dibināšanas Ventspils pašvaldība augstskolas infrastruktūras izveidē un pasniedzēja atalgojuma līdzfinansēšanā jau ir ieguldījusi vairāk kā 8 miljonus lātu. Šobrīd Rīgā notiekošajā starptautiskajā izstādē Tech Industry piedalās arī Ventspils augstskolas inženierzinātņu institūts, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs, un tā pārstāvja prezentēs institūtā pieejamās tehnoloģijas, kā arī informēs par prasmju centra izveidi, kas top Igaunijas Latvijas pārobežu sadarbības programmas projekta ietvaros. Bet Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansētā projekta ietvaros 9 Ventspils pilsētas izglītības iestādes tiks apgādātas ar 83 stacionārajiem un 12 portatīvajiem datoriem, kā arī ar 5 multimediju tehnikas komplektiem, tostarp interaktīvām tāfelēm, projektoriem un digitālo datu kamerām. Vienlaiks projekta ietvaros skolās izveidotajā arī bezvada interneta piekļuves punkti. Izglītības un zinātnes ministrijas organizētajā konkursā gada sporta skolotājs galvenajam titulam ir izvirsīti 3 pretendenti, tostarp Ventspils otrās pamatskolas skolotāja Anželika Šilberga, taču to, kurš no pedagogiem iegūs šo titulu, taps zināms 22. decembrī. Un jau pavisam drīz tiks noskaidrota visdrosmīgākā biznesa ideja Kurzemē. Konkursa drosmīga ideja atbalsta programma jau 3. gadu pēc kārtas organizēja Ventspils augsto tehnoloģiju parks sadarbībā ar Kurzemes biznesa inkubatoru un Sebank. Šogad konkursam tika iesniegti 38 pieteikumi, no tiem 14 biznesa ideju autori savu komerces darbību vēlas attīstīt Ventspilī, tikpat arī Liepājā, bet 5 Talsos, 3 Saldu un 2 Kuldīgā. Grāmatnīcas Globus organizētajā labdarības akcijā saziedoti 160 lati Ventspils pilsētas un rajona dzīvnieku labturības biedrības Rembo atbalsta. Akcijas laikā ventspilnieki iegādājoties skolas burtnīcas klades zīmēšanas un akvareļa albumus, no katra izdarītā pirkuma ziedoja 2 santīmus patversmes dzīvniekiem. Par saziedotajiem līdzekļiem mazajiem četrkājainajiem draugiem ir iegādāti medikamenti un pārtika. Šo sestdien 5. pēcpusdienā Ventspils Raslaukumā tiks iedegta galvenā Ziemassvētku egle, kas ir veidota no aptuveni 450 mazām eglītēm. Pasākumā ar priekšnesumiem uzstāsies Rīgas skolēnu pilsteātra Zīļuks audzēkņi, Ventspils deju kolektīvi, kā arī bērnu popstudija Jūras sakmentiņi. Svētku egles iedegšanas brīdis tiks papildināts arī ar pirotehniskiem efektiem un gaismu projekcijām. Un kopumā svētku dekoriem šogad Ventspilī plānots izlietot aptuveni 50 tūkstošus lātu, savukārt gadumijas uguņošana Ventspilī izmaksās vairāk nekā 5000 lātu un to nodrošinās uzņēmuma svētku aģentūra. Kā jau ir gadu, Ventspilī jaunā gada sagaidīšana ir iecerēta lielajā laukumā, tradicionāli pēc Ventspils laika, kas ir 33 minūtes un 34 sekundes pēc pusnakts. Ar Ventspils ziņām jūs iepazīstināja Daiga Altenburga. Tās bija Ventspils ziņas. Jā, nu ko, labvēlīgais tips, dzīvais koncerts, pirmais dzīvais koncerts jaunajā Radio SVH studijā, tāda savdabīga iesvētīšana, ja kas, iesvētīšanām jābūt vairākām. Nākošu piekdienu, 2. decembrī, no 15. sāksies vien citi iesvētīšana, slavnā Ķeltu dziedone, Moja Brenans, starp citu, viesosies, un tad izkvēpinās visu ar Ķeltu dziesmām. Es nezinu, ka tik mums pēc tam atkal nav jānāk atpakaļ un jākvēpina. Ar tiem Ķeltiem jau visām. To skatiķīšu var atstāt. Es domāju, ka atstāsim. Jā, mums jau te ir daudz. Jā. Nākošā dziesma varbūt klausītāji tik pat kā nav dzirdējuši. Nu, visdrīzāk, ka nav dzirdējuši. Ieraksta vēl pagaidām nav. To varbūt varēja dzirdēt tikai tie daži tūkstoši, kas bija atnākuši uz mūsu jubilejas koncertiem kongresnamā. Dziesma ļoti atbilstoši dažne dažādām jubilejas reizēm ar nosaukumu Lai piepildās. Nu tad, prauzīt! Mēs ejam ar nopietnām sejām, mēs vēlāk
pelēkās drēbēs ar pelēkām dējām. Tur pecēs un drebēs tās auglīgās zemes, bet virs mums starojums. Mēs ejam caur liesmām, spītējot briesmām, mēs liek baltos kaklos ar krāsainām dziesmām, ar bailēm un raizēm, caur ērkšķiem un baigzēm, un no mums starojums. Kā palidot mazu gabaliņu virstās, redzēt un saprast, ka kaut kas nav kārtībā, ka to kājas krīt kurpe un aizlidot tā lupā. Upe, kas saucas vārdā, tik saukāšā cerībā. Es eju un leju sev erlu greju, es nesaucu džinu, es nesaucu feju, kā vakar un šodien rīt es pasaukšu tevi, jo starp mums starojums. Lai piepildās, palidot mazu gabaliņu ir stāsts. Lai piepildās, redzēt un saprast, ka kaut kas nav kārtībā. Lai piepildās, nu kā jūs krīt kurpe un aizlido tālumā. Palidot mazu gabaliņu virs lai piepildās, redzēt un saprast, ka kaut kas nav kārtībā. Lai piepildās, no kājas krīt kurpe un aizlidot tālumā. Lai piepildās, lai piepildās, lai piepildās. Nu, ko, nu šī bija viena itnīgi laba dziesma, kur mēs varētu veltīt mūsu jaunajai radiostacijai Spin FM, kur šovakar sāks savu darbību 90,0 Viļņos, ja, Rīgā, un protams, ka mums ir jāsuminā arī mūsu šīs dienas galvenais gaviļnieks, vai ne, Jānis Šipkevits. Dzimšanas diena. Nu, principā jā. Jā, jā, jā. Lai piepildās, lai piepildās. Kā Spin FM dzimšanas diena, loģiski, nu, loģiski, jā. Nu, ko, vēl viena dziesma? Jā. Jā, nu, nākošā dziesma varētu pie radioaparātiem sievietes mest krūšturus, es nezinu, gaisā. Uz radioaparātiem. Vai tieši uz radioaparātiem. Tu mani demoralizē, lūdzu. Telefonā ieskārties, uzdevums ir tikti smuki saņemties. Parole, face kontrole, populāras grupas after partijas, šaura blokam paredzētais trus, bet klubs ir open. Demokrātijā viens mās vilkam drīks, pietiek varam iekšā doties. Oh, tu, deko, te, cieni, everybody, liet! Tu mani demoralize, tu prepare un sintese. Je suis, je suis, come on, ça va, restrukturize. Demoralize, tu prepare
mūsī tezē, kas vīca zvāka mums savā restruktūrizē. Reizi beidzot poetē, tu atopies ar vienu kāju bušetē. Polāre, kantāre, tī jāiezīmē sava teritorija, un jāsagaidā īdīgā valstus, jo šonakt sopē Viktorijā. Viens vilkam rīks, pietiek varam tālāk doties. El, tu, te, kol, te, sviedi, everybody, lēt! Tu mani demoralizē, tu prepare posintese, kas vīcas vāka mums savā restruktūrizē. Demoralize, tu prepare un sinteze, kas vīzas vāka mums savā restruktūrizē. Izrok ziemas riepas palēto. Pamēģini skolas sporta laukumā. Bet ja nopietni, labas ziemas riepas ir nopērkamas depo. Jā, veikalā noliktavā depo zemes cenas katru dienu. Mājā atmiņas rod savu vietu. Tās raisa sirsnīgas čalas par kopīgi pavadītiem mirkļiem, kuri piepilda mūsu dzīvi. Mēs tev dāvāsim vēl vienu skaistu kopā būšanas laiku ar saviem tuvākajiem. Abonē žurnālu Māja vismaz 3 mēnešiem un laimē profesionālu fotosesiju no Foto Agency F64. Loterijas atļaujas numurs 2897. Atbalstot Arni Medni, mikrofona ieraksti izdod labāko dziesmu izlasi. Šodien ārās saulains laiks. Pavisam 18 Arņa Medņa komponētās un izpildītās dziesmas. Arni atbalsta ģenerālsponsors Venden, poligrāfijas grupa Mūkusala, Viena, Latvijas mūzikas kanāls, Draugiem LV, Radio SVH un Labie darbi LV. Nopērkot CD, arī tu palīdzi Arnim atgūt veselību. CD veikalos. MP3 portālā Doremi LV. BT1 piedāvā metāla apstrādes izstāde Tech Industry Ķīpsalā. Metāla apstrāde, mašīnu būve, automatizācija, elektronika, rūpnieciskās iekārtas, robotu sacensības semināri un kontaktbirža. Vienlaikus kokapstrādes izstāde. Viss kokapstrādātājiem, mēbeļu, logu un durvju ražotājiem. Jaunākās tehnoloģijas, instrumenti un iekārtas darbībā. No 24. Līdz 26. Novembrim Ķīpsalā.
Rīgas Vēfiņš cīnās VTB vienotajā basketbola līgā. Kievas Budiveļņiki ierodas arēnā. Spēli skaties LTV 7 piekdien 25. novembrī 15:07. Tikpat aizraujoši kā paši svētki, ir arī svētku gaidīšana. Līdz 27. novembrim svaigi broilera stilbiņi maksā tikai 1 latu un 49 santīmus kilogramā. Mandarīni maksā tikai 75 santīmus kilogramā. Karstvīns Wintervein maksā tikai 1 latu un 65 santīmus. Alkohola lietošana ir negatīva ietekme. Rimi. Labvēlīgais tips Radio SVK ēterā Dzīvais koncerts studijā Tikai tagad un tikai šeit Jūra teica, lai es solu tai Lai es solu tai Jūra mani pierunāja ai Ņēmu to par sievu ko lai daru, vai Vai, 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 vai Jūrai vajag, manis vajag šai Jācer tik uz dievu Cintais krāsts Mums jādala vienmēr ar jūru Cintais krāsts To dalīs vēl ilgi pēc mums Cintais krāsts Jūras maize tik salda un sūra Rīta saulē nociedās jūra Tas ir cintais krāsts Es meitu apsolīja tam jaunam zvejniekam Zvejnieku puika negribēja viens dzīvot savu laiku Jūrai pāri kāzu dziesmas skan Pam, param, pam, pam jaunais pāris liek pāri jūrai laipu. Cintais krāsts, mums jādala vienmēr ar jūru. Cintais krāsts, to dalīs vēl ilgi pēc mums. Cintais krāsts, Jūras maize tik salda un sūra, rīta saulē notiedās jūra, tas ir dzimtais krāsts. Visai piekrastes teritorijai, vēju un vētras apmūstai kurzemei, un vidzemes jūrmalai, no Haitažiem līdz Liepājai. Vienmēr ar jūru un Cintais krāsts To daļīs vēl ilgi pēc mums Cintais krāsts Jūras maize tik sauna un sūra Rīta saulē notiedās jūra Tas ir cintais krāsts Lai, lai, lai Lai, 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 lai. Nu ko, piepaldies arī Normu Paldies! Normu Navrutuli! Speciālais viesis, Normu Navrutuli! Speciālais piedziedājumu viesis, jā!
Nu, ko, koncertu studijā turpināsim pēc reklāmas pauzes. Ziema nāk ar kā rauta atlaidēm. Īpašais piedāvājums – šobrīd visas flīzes ar 20% atlaidi. Un līdz 27. novembrim pirmsvētku izpārdošanā tūkstošiem preču par puscenu. Tikai 10 dienas – laiks rīkoties kā rauta. Keltu mūzikas pirmā lēdija, grupas Klenet vokāliste, Moija Brennan, pirmās adventas priekšvakarā ar koncertprogrammu Īru Ziemassvētki. Kongresu namā 2. decembrī. Organizē Live Music Agency, atbalsta viesnīca Gutenbergs, īpaši paldies Delfiem, Draugiem LV, Radio SVH, Pastaiga, Makābols, Neatkarīgai. Biļetes, biļešu servisa kasēs, visā Latvijā. Ekspresīvas personības, satriecošas ziņas, šokējošas fotogrāfijas, fakti, kurus noklusē citi. Tādas ir vakara ziņas. Žurnāls, kas domā citādāk. Abonē visam nākamajam gadam un saņem 4 aktuālus tematiskos speciālizlaidumus Vakara ziņas plus. Žurnāls Vakara ziņas. Atšķirīgs, drosmīgs, izklaidējošs. Sveicināti, esmu Mārtiņš Brauns. Vēlos pateikt paldies saviem klausītājiem. Paldies savā jubilejā un visiem pasniegt grupas Sīpoli pirmo izlasi kompaktdiska formātā. Agrāk un tagad. No 10. novembra tā pieejama mūzikas ierakstu tirdzniecības vietās visā Latvijā. Informatīvi ierakstu atbalsta Radio SVH. Jā, ak, cik smuka muziciņa, ak, cik smuka muziciņa. Es tā saprotu, Normund, ka šitāda smuka muziciņa pārsvarā arī jums skanēs tomēr. Jā, jūsu kolosāli, nu, kūrētajā, ja tā varētu teikt, jauniešu stācijā, Spin FM. Spin FM jau pēc nepilnām 12 stundām jau iesgaisā. Iesgaisā, jā. Šodien, nu, tāda sagatavošanas pēdējais process. Reku, man ir daudz kadiķi, jā, es tev iedošu līdz tur to studiju arī bišķi pakvēķinās, jā, jaunieši. Lai nerauc degunu, kadiķis smaržo smuki. Šito studiju nu, mēs būsim iekvēpinājuši un iedziedājuši, bet tad nu, pāris vārdos vēl par Spin FM tiešām konceptu. Nu, konceptu, nu, mēs jā. Griezīsimies. Mēs griezīsimies ar jauniešu mūziku. Tā galvena auditorija ir līdz 25 gadiem, jau līdz 25 gadu vecumam, tā būtu varēs teikt. Un, tā ir tāda sava veida frančīze no Īrijas. Īrijā šāda radiostacija pastāv jau ilgākus gadus, un tā starp citu ir Īrijas populārākā un veiksmīgākā radiostacija. Eiropā daudz vietu arī tāda ir izvietota. Nu, te var minēt Čehijas Prāgu, drīzumā būs arī Helsinkos, un vispirms pie mums Rīgā jau pēc 12 stundām, ja? 90.fm. Šajā frekvencē varēs dzirdēt tikai visu laiku jaunāko un jauneklīgāko mūziku. Ja mēs klausāmies visu laiku labāko, tad tur būs visu laiku jaunākā, arī bez šaubām pēdējo 5 gadu labākā mūzika. Tikai, nu, varbūt jaunieši, kuri tomēr nestaigā baigi. Tas, klubiem, tas nebūs tikai deju mūzikas stacija tāda pārsvarā vai kā? Nu nē, populārā mūzika, jeb tā saucamie Current Hit Radio. Aha. Current Hit Radio, kurā skanēs šai auditorijai iecienītākās melodijas. Būs vēl dažādi interesanti notikumi, piemēram, ceturtdienas, piekdienas, sestdienas būs dzīvie DJ live seti tiepat no studijas. Jā, tātad būs dažādi dubsteps, drum and bass, R&B, hip-hops un house mūzika sadalītā. Un būs arī pieslēgšanās klubiem. Jā. Tos mēs noskaidrosim no pašiem klausītājiem, kuriem viņi labprātāk vēlētos pieslēgties radio ēterā. Būs arī šodien... dažādas ziņas. Pamatā tās ziņas būs tāds izklaidējoša tipa, nedaudz ar show biznesu, nedaudz ar kultūru, citām lietām. Bet tāds īsas būs bez šaubām 4-5 DJ studijā. Vienlaicīgi. Nu, gandrīz. Par to klubu šovakar saprotu, ka Klub kino, uz Klub kino aicina viss, kas nu, daļai varēs jau iepazīties. Caur Facebook profilu var atrast vajadzīgo informāciju un jau no rītdienas spinfm.lv visu informāciju būs mājaslapā. Mājaslapa arī ir atrodama. Jā, var sakot līdz mums Twitterī spinfm.lv. Tāpēc un... Facebooks draugiem runā arī var mūs sameklēt un to visu, tur visu var uzzināt sīkāk. Ja no kas, vairāk par visu var pastāstīt Jānis Šepkevits, jo viņš ir visu šī projekta idejas autors un arī realizētais gal galā Radio SVH grupas valdes priekšsēdētājs.
Spinefem 90,0. Ja? 90,0. Lieliski. Viņiem tad arī vēl tam pēdējo dziesmu labvēlīgais tiks nodot stafetes kociņu un kadiķa zariņu no Radio SVH Spinefem. Aiziet. Nenākšu negaidi mani nekad, mani gaida Bilbao, kur dzīvo daudz kaķu un nerūsē sirds. Es nenākšu mājās, es nenākšu negaidi mani nekad, mani gaida Bilbao, kur dzīvo daudz zaķu un vienmēr ir plirts. Bilbao, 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 oh, oh, oh. Es audzēšu ziedus, bet nepārdošu tos nevienam, pēc tam vēl braukšu ar metro līdz galējai stacijai un atpakaļ, kad rakstīšu dzēju, to veltīšu putekļiem un kosmosam. Man jābūt Bilbao, kur pasniegs nes vēstules man atpakaļ. Bilbao, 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 oh, oh. Labvēlīgais tips, pirmais dzīvais koncerts jaunajā Radio SVK studijā. Visi stūri iesvētīti, visi kadeķi sakvēpināti. Nododam tātad stāpēc skociņu tālāk Spin FM un atvadamies no jums. Paldies, ka klausījāties. Klausieties arī turpmāk. Mūs var atrast, ziniet, pilnīgi visur. Visu labu!